Kultūras ziņās vakar stāstīja par pavisam jauniem komponistiem, kuri vēl mācās mūzikas skolās. Taču Latvijas jaunās mūzikas dienas pilnās parā turpinās. Šovakar koncertā Lielajā ģildē Laimes hormonus mums visiem sola trīs latviešu komponistu pasaules pirmatskaņojumi. Georga Pelēča, Indras Rišas, Pētera Butāna jaunākos skaņdarbus kopā ar Kori Latviju un Nacionālo simfonisko orķestri muzikāli virsvadīs jaunais un talantīgais diriģents, kora sola vadītājs Kaspars Ādamsons. Nu, tas bija mans mērķis, lai cilvēki priecētos un varbūt arī veidotos tie laimes un prieka hormoni un sagādāt arī muzikantiem tādu mūzikas procesu prieku. Trīs pirmatskaņojumi koncertā Laimes hormoni. Latvijas jaunās mūzikas dienās 2014. 21. martā Lielajā ģildē. Komponista klasiķa, mažora valdnieka Georga Pelēča skaņdarbs Endorphin Music kalpoja par iedvesmu. Un tas sola uzlādēt klausītājs ar lielisks enerģijas lādiņu un ticību saviem spēkiem. Komponista mežamēta Indra Riša iedvesmā ņēmusi brīnišķīgu Latgales dzejnieku Valentīna Lukaševiča dzejoli. A tu tik daudz nestrādā! Dieva valstībā pieejami tos, kas guļ zālītei varās mākoņos. Mēs visi rukājam, šausmīgi strādājam. Un pat aizmirstam, mēs dzīvojam priekš strādāšanas, priekš darba, vai strādājam priekš dzīvošanas. Arī jaunam un talantīgajam diriģentam Kasparam Ādamsonam koncerts Laimes hormoni būs debija ar Latvijas Nacionālo simfonisko orķestri. Ilze Strenga, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.